Par budžetu un par nodokļu izmaiņām šo vajagungs jūs publiski tās esat Twitterī nodēvējis kā vēsturiskas, jo tiek vienkāršot nodokļu sistēma, mazāk nodokļu vairumam strādājošo. Nu, kāds varbūt teiks, ka ir vēsturiskas arī tāpēc, ka politiķi ir pieķēršies pensijas sistēmai pēc visas tās kritikas un ne tikai no Komercbankām. Tur ir Latvijas banka, tur ir ar bankām nesaistīti ekonomisti. Jūs esat pilnīgi pārliecināts, ka jūs rīkojaties pareizi ar šo. Attiecībā uz otro pensiju līmeni, jā, tā risinājuma? Jā, patiesībā sākotnēji, kad šī ideja izskanēja, mana nostāja bija vairāk neitrāla, jo, kā es esmu minējis arī šeit, progresīviem pats svarīgākais mērķis bija nodokļus samazināt zemējās un vidējās ienākuma kategorijās. Mēs bijām atvērti dažādiem risinājumiem, tomēr arī, manuprāt, pēc šīs te debatas un diskusijas, kas ir bijušas Latvijas sabiedrībā par otrā pensiju līmeni, manuprāt, šis ir pareizs risinājums, pirmkārt viņš ir terminēts, otrām kārtām Latvijas sabiedrībā ilgstoši ir bijušas diskusijas par to, kā mēs varam izmantot otro pensiju līmeni labāk mūsu tautsaimniecības attīstībai, un manuprāt, šeit ir atbilde. Mēs esam spējuši samazināt nodokļus vairāk nekā 90% Latvijas iedzīvotāju. Bet jūs sakāt pēc tās debatas, kas ir bijusi, jūs saprotat, ka šis ir pareizais risinājums. Bija ārkārtīgi daudz kritikas no ekonomistiem, mēs redzam, rekordu īsā laikā ir savākti iedzīvotāju paraksti, bet jūs pēc šīs diskusijas saprotat, tūlīt jums vēl jautāšu, ka šis bija labākais risinājums. To, ko es gribu pateikt, ka šī nodokļa reforma ir tā, kur piekrita pie galda sēžot gan darba devēji, gan darba ņēmēji. Šis bija tas kopīgais variants, par ko varēja vienoties. Manuprāt, šī reforma ir ļoti labs risinājums. Rezultāts, jo ko šī reforma iegūst? 90% cilvēki iegūst vairāk līdzekļu savā maciņā. Otrais būtiski ieguvēji būs esošie pensionāri un tā skaitā topošie pensionāri, jo mēs palielinām pensiju neapliekamo minimumu. Otrkārt, mēs būtiski palielinām pensiju indeksējamo daļu. Es piekrītu, par to ir šobrīd diskusija. Tādēļ arī tas, kas ir minēts, es teiktu, ka neviena nodokļu reforma nevar būt tāda, kas pilnībā var apmierināt visus, bet es teiktu, ka šis ir ļoti sabalansēts variants, kas ir gan piekrišana nākuši no darba devējiem un darba ņēmējiem, iegūst 90% cilvēku, un es jau mazu lietu gribu pateikt. Es aicinu ikvienu Latvijas iedzīvotāju, varat neticēt mums šeit trim politiķiem, bet iet, tā skaitā LSM mājaslapā ir tāds kalkulators, kurā var ievadīt savus ienākumus un redzēt, kā un jums, kāda būs alga, kā jums nākam gad būs atalgojums. Un tā skaitā arī pensijas pieaugs. Par otro līmeni, ko es gribu teikt, bankas prezidents, arī mēs vakar tikāmies Latvijas bankas prezidentu, viņš teica skaidrs, ka varbūt tas nav ideālākais risinājums, bet ja šis risinājums ir terminēts, tad tas ir risinājums. Līdz tam mēs vēl tiksim, līdz terminēts mēs vēl tiksim, bet Rokpeņkungs, es apzināti, pirms dot jums vārdu, es gribēju parādīt īsu fragmentu no jūsu frakcijas biedras, Saeimas deputāta Andra Bērziņa paustā Latvijas radio kolēģiem. Lūdzu, nevajag aiztikt, ja grābsīties gan pirsijām vispārīgi, teiksim. Tas ir tāda svēta lieta, teiksim, ko nedrīkst darīt. Pensijas var virzīties tikai vienā virzienā, tas ir vien virziena ceļš, uz priekšu, uz apakaļ braukt nedrīkst. Un ja mēs braucam vai nu pa labi, pa kreisi iekšā un mēs sākam aizkārt pensijas, tas ir viss sliktākais, kas varētu būt. Jums ir vienots viedoklis frakcijā par šo jautājumu? Šajā jautājumā es Bērziņa kungam pilnīgi piekrītu. Es pieņemu, ka tur ir arī šis vēsturiskais fonds, kā savulaik saspringtās situācijās valsts ir izgājis no situācijām, bet šis nav tas gadījums. Šī gadījumā jo jūs tā sakāt, mums ir jums jātic. Šī gadījumā mēs ejam uz priekšu. Šis te neapliekamais minimums divkāršots. Pensionāriem 1000 eiro būs neapliekamais minimums. Sabodēju, ka tas nozīmē, ka pirmie 1000 eiro, no, tas nozīmē, ka praktiski 90% vai vairāk pensijas tiks neapliktas ar nodokļiem. Bet man bija ļoti skaidrs jautājums, vai jums ir vienots viedoklis par šo frakcijā, jo mēs zinām, cik maz koalīcija ir balsu. Katra balss ir šajā balsojumā svarīga. Un Bērziņa kungs saka, lūdzu, neaiztieciet pensijas, viņš balsos par šo. Par situāciju, ka pensionāri ir ieguvēji, protams, tas ir Bērziņa kunga galvenais uzstādījums. Tā ir demagoģija. Šobrīd jūs saprotat, par ko viņš izteicās, un mans jautājums ir, vai viņš balsos par to starp otrā pensiju līmeņa pārskatīšanu. Otrā pensiju līmeņa pārskatīšana šī situācijā mums ir vienota nostāja frakcijā. Tas, kas gan ir svarīgi, domājot par budžetu, un tas, ko Bērziņa kungs pareizi norādīja, valdība budžetu sagatavo, bet parlaments ir tas, kas budžetu apstiprina. Un mums ir saspringta situācija valstī, neapšaubāmi. Mēs esam turējušies pie tā, ka aizsardzība un drošība ir nofinansētas, un tad nākošais prioritārajā sarakstā ir tas, ka ir jāpilda solījumi. Tie ir solījumi reģionu iedzīvotājiem. Un mēs tūlīt parunāsim par solījumu pildīšanu, bet otru. Lūdzu īsi, Jurevits kungs, esat pārliecināti, kā vadošā koalīcijas partija, ka būs balss?
Es esmu pārliecināts, jo mēs pensionāriem neko neatņemam. No otrā līmeņa tiek pārcelts 1% uz pirmo līmeni, ko valsts uzņemās atbildību. Atšķirības, domāju, tas, ko es gribu teikt, 94% Latvijas seniori no nākamā gada iegūs lielāku pensiju uz rokas. Un tur mēs ar Andri Bērziņu esam vienoti.